Re, viss ēters ir te! Bet kāda ļoti īpaša izstāde ir sagatavota par mūsu vēstures liecībām, un tā būs aplūkojama Zemklājas devas. Jā, arī izstāde pie Latvijas Nacionālā vēstures muzeja. Un tur šobrīd arī atrodas mūsu kolēģi Ilze, tādēļ sazināmies. Labrīt, Ilze! Labrīt! Labrīt! Jā, šobrīd atrodos Liepu alejā iepretim Latvijas Nacionālajiem vēstures muzejiem, kur aplūkojumi tātad ārā izstādi, par kuru jūs jau arī stāstījāt un pieminējāt. Bet tūlīt pat arī noskaidrosim vairāk, ko tad šī izstāde atklāja, un par to varēs pastāstīt Sanita Kauna, Latvijas Nacionālā vēstures muzeja etnogrāfijas nodaļas vadītāja. Labrīt, Sanita! Kādas tad vēsturiskās liecības šī te foto etnogrāfiskā izstāde mums stāsta un atklāja? Labrīt! Nu, šī izstāde ir veltīta agrīnajām etnogrāfiskajām fotogrāfijām Latvijā, no kurām vecākā, tieši mēs stāvam blakus, ir tapušas 1866. Gadā, gatavojoties Krievijas etnogrāfiskai izstādē, kas notika gadu vēlāk, 1867. Gadā Maskavā. Un šīs te fotogrāfijas glabājas Viļņas universitātes bibliotēkā, un mēs tās sadarbībā ar kolēģiem arī no viņiem laipni ieguvām eksponēšanai izstādē. Un viņas ir pavisam septiņas. Fotogrāfs ir Mihails Kuščinskis, poļu izcelsmes Baltkrievijas muižnieks, kurš ir strādājis statistikas pārvaldē un fotografējis Krustpils muižas zemniekus uz Krustpils pils trepēm. Un viņi ir ģērbušies tradicionālajā apģērbā, un šīs fotogrāfijas ir īpaši vērtīgas apģērba pētniekiem, jo var nu redzēt to apģērba attīstību vai tos kultūrvēsturiskos slāņus, kas tajā fotogrāfijā ir redzama gan jaunāka modes apģērba ietekmi, gan arī senās tradīcijas, pašaustos audumus, pirktus audumus, rūpnieciski ražotus, un tas viss lēnām veidojas kopā, abus kopā velk un pēc tam viens otru izspiež, un tā mēs nonākam jau līdz pilnīgi pirktam apģērbam. Jā, šobrīd mēs tātad varējām aplūkot vecāko šīs izstādes fotogrāfiju, bet te ir vēl aplūkojamas daudz dažādas fotogrāfijas. Jā. Kas visbiežāk redzams tieši etnogrāfiskajās fotogrāfijās? Vai tas ir apģērbs un cilvēki, vai piemēram šeit ir redzams arī saimniecības ēkas? Jā, nu tas uzstādījums bija tāds, kad etnogrāfiskajās fotogrāfijās ir jādokumentē tradicionālais kultūras mantojums. Un tas ietver gan apģērbus, gan ēkas, gan iedzīves priekšmetus, gan dažādus darba paņēmienus, darba rīkus un arī pat cilvēku antropoloģiskos tipus, jo arī tie atšķirās dažādos Latvijas novados. Tāpēc šajās fotogrāfijās bagātīgi ir dažāds šis te materiāls, gan cilvēki, gan to dzīves vide. Jūs pieminējāt tātad, ka šajās fotogrāfijās vērojams kultūra vēsturiskais mantojums. Kas jūsuprāt būtu mantojums, ko mēs varētu atstāt no šī brīža laika citām nākamajām paaudzēm ar fotogrāfijas palīdzību? Nu, lai cik tas dīvaini neliktos, tad visvērtīgākais ir tā mūsu ikdiena, visikdienišķākā ikdiena, visparastākās lietas, kas raksturo mūsu ikdiena, cik es bieži atkārtojos ar ikdienu, bet tā tas ir, jo, piemēram, veidojot šādas te izstādes, mums visvairāk trūkst darba apģērba vai, piemēram, citu ikdienišķu lietu, jo cilvēki, gan šie te fotogrāfi, kas ir uzņēmuši šīs fotogrāfijas, gan vēlāk muzeja krājumos, ir nonākušas tādas īpašas lietas, godos valkājams apģērbs, vainagi, rotas lietas, krāsains un skaists apģērbs, bet nav darba apģērba, tāpēc arī no mūsdienām, lai cik tas dzīvē nebūtu, ir ikdienišķās lietas visvērtīgākās. Kopumā izstādē apskatāmas aptuveni 170 fotogrāfijas, vai tās visas ir bijušas muzeja īpašumā, vai, piemēram, arī iedzīvotāji ir dalījušies ar saviem fotoarhīviem? Nē, šajā izstādē ir tikai muzeja krājuma vienības. Tās ir Latvijas Nacionālā vēstures muzeja, Somijas arhīva un biblioteka, Viļņas bibliotēkas, kā arī citu mūsu Latvijas muzeju krājuma priekšmeti. Bet mums ir arī tāda digitālā platformā gadsimta albums, kur cilvēki var dalīties arī ar savām fotogrāfijām no pat 20. Gadsimta sākumam līdz mūsdienām.
Tātad šobrīd šo izstādi var vērot līdz 28. 29. Jā, jūnijam te Liepālijā, bet cik es saprotu, tā būs arī tā kā ceļojošā izstāde un varēs vērot arī citās vietās. Jā, mēs laipni aicinām līdz 29. Jūnijam šeit Liepālijā, pēc tam izstāde pārcelsies uz muzeja nodaļu Dauderi Sarkandaugavā un pēc tam augustā tā tiks apskatāma, varēs apskatīt arī esplanādē, tepat blakas.